Jā, vispirms, kas ir padarīts, ir pa visam tiem, kam interesē profesionāli paskatīties, ka par attiecībās publisko finansu sakārtošanu eirozonas līmenī ir pieņemti gan sešpaka, gan divpaka, faktiski ļoti daudz regulējoša akta pēdējā laikā, kopš krīzes iesākusies. Bet kas būtu jāizdara? Un pats galvenais neapšaubām ir Banka Savienība. Es neesmu tik optimistisks par to, kas ir izdarīts pašlaik Banka Savienības, un es redzu tur veselu virknu risku. Pirmkārt, ir izdarīts tikai no viena triju pilāru Banka Savienības, kas ir ietver ne tikai vienotu uzraudzību, tas ietver arī vienotu atrisinājumu fondu vai resolution fondu, kas pašlaik arī ir iesniegts kā projekts, bet nav pabeigts viņu apspriest. Un trešais ir vienotais depozītu garantiju fonds, kas vispār nekur nav īsti pavirzījies uz priekšu. Līdz ar to, tas, ka mēs ECB uzraudzīs no nākošā gada beigām orientējoši novembru tikai 150 lielākās bankas, tā skaitā trīs arī Latvijā komercbanka, un pirms tam veiks stresstestu šām bankām, kas ir ārkārtīgi svarīgs jautājums, un Mario Draghi, ECB vadītājs, ir teicis, ka viņš redz, ka varbūt arī nav nekas traģisks, ka mēs kādu no šīm bankām iespējams varēsim arī meklēt viņai citu risinājumu, respektīvi arī viņas neturpinās savu biznesu. Kāpēc? Tāpēc, ka nepārprotam, ir finanšu sistēmā, finanšu tirgos eirozonā, ir komercbankām, ir viena lieta ir publiskās finanses, kas ir strādāts ar valsts vērtspapīriem, tad mēs domājam šo situāciju pusveidz zinām, bet to, kas atrod šajās komercbankās attiecībā uz privāto parādu, gan korporāciju, korporatīvo uzņēmumu, gan arī mājasaimniecību, ir samērā neskaidrs, tā kā izaicinājumi priekšā ir, es tāpēc nesaku, ka nekas nebūtu jādara, bet tas ir svarīgi. Otrkārt, ir nevienāda pieeja pašlaik, kā var lietot Eiropas stabilizācijas mehānismu naudu komercbanku sektoram. Mēs zinām šo Spānijas izņēmumu, kas ir apieņemts padomē, ka Spānijas finanšu sektors varēs saņemt. Nav atbildes par to, kā dalība valsts vienosies, kurā brīdī tā saucamie senior bondu turētāji komercbankās sāks maksāt par šiem zaudējumiem. Ir skaidrs par pārējo mazākas kategorijas nodrošinātiem kreditoriem pret banku, kādā viņi iesaistās šajos maksājumos, bet šo valstu interesi, piemēram, starp Vāciju un Spāniju vai Itāliju, ir milzīgs pašlaik attālums, un arī Francija. Tā kā es domāju, eirozonā ir absolūti jāizšķirās, vai patiešām ar Banku Savienības piemēru mēs domājam par to, vai eirozona ies tādu vienotāku ceļu, vai nacionālās intereses un finanšu sektora intereses konkrētajā dalību valstī uzvarēs šīs kopējās intereses. Šis ir tā lielā izaicinājuma lieta un pēdējais teikums, vai tas nav tā pilnīgi atrauti. Mēs atceramies 2008. Gada krīzi šeit Latvijā, grūti nogalē. Viņi, protams, skāra arī Skandināvu banku sektoru Baltijā, tajā laikā Zviedri pamatā arī Dāņu un citu. Mēs visas trīs valsts, Latvijas, Zviedrija, Dienvidu centrālo banku līmeni, mēģināja nebūdams eirozonā aizņemties no Eiropas centrālās bankas, neiesaistot nodokļu maksātājus tiešā veidā, aizņemties ka resursus finanšu sektora stabilizācijai. Mēs neseņēmām, Zviedrija un Dānija saņēma. Ko mums no tā secināt? Vienkārši dusmoties vai kā? Nu, mums ir jāstājās šajā eirozonas klubā, un tad mums nevarētu neiedot līdzīgā situācijā, ka 2008. Gada beigās, un mēs vēl varētu domāt, vai Zviedriem un Dāņiem dot no ECB šo resursu vai nē. Pilnīgi citāda situācija. Paldies. Paldies. Viens papildus jautājums. Jūs minējāt šo depozītu garantijas schēmu. Ko tas nozīmē un par ko pašreiz ir izšķiršanās Eiropas Savienības līmenī? Nu, faktiski viņi ļoti, šis trešais pilārs vienotais depozītu garantiju fonds ir vismazāk izkustējies, tāpēc, ka valsts dalība valsts domstarpības ir ļoti lielas. Tā doma ir ļoti pareizi manā uztverē, ja tas finanšu tirgs ir atvērts, ir tīpaši eirozonas ietveros un Banka Savienības ietveros, tad jums jābūt ir krīzes gadījumā vienotām fondām, kurā komercbankas iemaksā šos obligātos maksājumus, kas veido depozītu garantiju fondu, kontiem, kuros šajā konkrētajā bankā, kura tiek likvidēta, bankrotējusi līdz 100 000 eiro. Tas ir tas princips, kas strādā pašlaik Latvijā, un mēs zinām, ka no nevisai lielās krājbankas krīzes mēs jau esam palikuši mīnus, jo šis nacionālais fonds ir iztukšots, un mēs sēdzām faktiski ar budžetu naudu, ar domu, ka kādreiz administrātors no krājbankas aktīvi izpārdošanas atgūst šo naudu un iemaksās atpakaļ budžetā. Tas parāda, ka ja mēs nonākam lielākās situācijas kādā no komercbankas sektoram, kādā valstī, ņemot vērā Spānijas, Itālijas finanšu sektoru plūsums no vienas uz otras puses, tāpat kā mums ar Zviedrijas finanšu sektoru, mums jāsaprot, ka tas ir vienots tirgus. Turklāt nav atbildi, kas notiks ar tām valstīm, kas nav eirozonā, bet strādā šajā vienotajā finanšu sektorā un nepiedalīsies Banka Savienībā, kā piemēram Zviedrija. Tur ir ļoti daudz jautājumu, kurā mums ir jāpiedalās finanšu ministram, neapšaubām, Baltijas Bankas prezidentam, pirmām kārtām, un tie ir ārkārtīgi svarīgi jautājumi.
Jā, nu, pirmkārt, dīvaini mazliet, ka akadēmisko aprindu pārstāvis šodien runā vairāk politiski nekā politiķi, kur ar to nodarbojas gadiem ilgi, bet īstenībā jau nav tik dīvaini, ja tā padomā Brīveru kungs, tāpat kā mēs ar Krišānu piedalījāmies iepriekšējās Eiropas parlamenta vēlēšanās, vēlījums veiksim arī nākošais startējot vēlēšanās, tikai es uzskatīju, ka šodienas debata nav kampaņas elements, bet ir akadēmiski vairāk saruna ar studentiem un arī ar tiem, kuriem interesē šie jautājumi. Tātad par to, kas būtu jādara, noteikti nebūtu jāstāst pasakas tiem, kas tur lems, kas tiks ievēlēti Eiropas parlamentā ar pasakas stāstīšanās, jūs tālu netiksiet. Un, piemēram, tādām, ka ja nav daudz kokos, tad kokiem jau nesāp, ja viņam nogriež augļus. Viņi nākošā gadā izdien jaunas, tātad, ja jūs teikti, ka ir tik vienkārši, ka faktiski tikai vajag ņemt naudu, viņi neādot, un nevienam pa to nesāp, tad šodienas pasaulē, diemžēl, tā nav. Piemērs ir minējuši, kas ir daudz sarežģītāks, kāpēc nav tik vienkārši Spānijas un Vācijas attiecības, piemēram, Spānijā par šiem mājokļiem, kas ir uzbūvēti un nav pārdot lielā mērā finansēt ar Vācijas pensijas fondiem, un tad ir jautājums, vai Spāņa jaunā paudze, kura ir iepriekšos ļoti lielos valsts parādos, būs gatava strādāt par to, lai varētu atmaksāt Vācijas pensiju fondiem pilnā apmērā naudu, lai nebūtu viņiem samazinājums pensiju izmaksās. Tās ir tās politiskās problēmas, kas būs nākotnē nākošajā gan Eiropas parlamentā, gan Eiropas komisijā, kas mainās gan arī Eiropas padomes vadībā. Tāpēc nākošā gada lietas ir svarīgas. Un nav arī tik vienkārši, ka mēs varam uzskatīt, ka pievienosimies eksportētāju klubam, Vācijas klubam, un tikai pārdosim citām Eirozonas valstīm preces, un no tā Eirozonas problēmas attīstīsies. Ir tāda izaicinājuma, kā panākt Vācijā iekšējā pieprasījuma pieaugumu, kas ir politisks jautājums. Un tas ir šo cilvēku jautājums, kuri lems par politikas nākotni nākošajos 5 gados. Un šeit es gribētu aicināt cilvēkus, kas tomēr domāt par to, ko jūs gribat iebalsot nākošajās Eiropas parlamenta vēlēšanās, būt atbildīgiem arī nākošajās saimas vēlēšanās, domājot par Latvijas prezidentūru 2015. Gadā, jo šie jautājumi nav mazsvarīgi. Nav tā, ka kāds sirds izlēms mūsu vietā pavisam vienkārši, un nav gluži tā, ka Latvija neko, ņemot vērā viņas apmērus, nevar ietekmēt. Ir lietas, ko var ietekmēt, bet to var izdarīt cilvēki, kuriem ir zināma bagāža, zināšana un arī pieredze.